Ventspils ostai jau pērnu salīdzinājumā ar 2022. Gadu kravas samazinājās par 29,3% un tendences saglabājas. Lai aizstātu zudušās naftas kravas no Krievijas, Ventspils tagad skatās zaļās enerģijas virzienā. Ventspils pilsēta ir sarežģītā situācija. Mums jāskatās uz nākotnes izaicinājumiem, uz jauniem biznesiem. Viena no tām ir atjaunīgās enerģijas, ražošana un ar to saistīta nākotnes degviela. Sauksim to tā. Tas nav tīrais ūdeņrads, kurš pats pa sevi nav nekur liekams, bet tas ir nākamais produkts, nākamā pakāpe un tā varētu būt e-metanols. Kurzemes biznesa forumā šodien tika prezentēti kārtējie projekti par vēja parku attīstību, atkārtoti liekot akcentu uz to, cik tie ir izdevīgi Latvijai un tās iedzīvotājiem. Tomēr pašiem iedzīvotājiem iespēja jautāt un izprast projektu liederību šodien publiski bija liekta. Šobrīd ir tādā vienvirziena spiedienā. Tātad sabiedrība maksimāli tiek ignorēta, nekādā veidā nepieņem sabiedrības viedokli un tikai stum uz priekšu, lai tikai izpildītu kaut kādas normatīvas. Uz fórumu ieradās trīs piekrastes biedrību pārstāvji un suitu sievas, taču viņiem tika ļauts vien izdalīt informatīvas lapas un jautājumus uzdot ne publiski, bet īpašā vietnē. Mēs nezinām, uz kurien mēs ejam. Ir dažādas ministrijas, katra raust uz savu grāvi. Tenīs grāmalā sēž investori. Investori arī investē naudu. Viņi sagaida, ka viņi varēs realizēt savus projektus. Savukārt nozares ministrs noraidīja iedzīvotāju paustās bažas par šo projektu nepamatotību. Nebūs tā, ka Latvijā sabūvēs bezgalīgi daudz jaudas, bezgalīgi daudz saules parks, vai ļoti vienkārši iemesli dēļ. Jo vairāk būvēs, jo elektrības cena lēnām ies uz leju, un kaut kādā brīdī arī paši investori saprot, ka tev nav jēgas būvēt, jo tu redzi elektrības cenas stipri lejā, ka tev ir bankrots. Piekrastes biedrību pārstāvji, lai arī nevarēja publiski debatēt, joprojām cer uz jēgpilnu diskusiju par zaļās enerģijas ieviešanu Latvijā, sniedzot sabiedrībai izsmeļošāku informāciju par tās iegūmiem. Argots Pakalns, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.